Labrīt! Valsts sekretāra Bēnas kundze, dāmas un kungi, liels paldies par šo uzaicinājumu piedalīties šīs dienas konferencē. Man ir liels prieks jums pievienoties kaut vai caur ekrānu attālināti. Jūsu klātbūtne šobrīd šeit ir skaidra norāda uz to, cik svarīgs ir iekšējais audits, lai attīstītu labu pārvaldību visos līmeņos mūsu sabiedrībā. Un es gribēju pateikties jums jau iepriekš par jūsu pienesumiem un to, ko jūs šodien runāsiet diskusijās. Ļaujiet man pastāstīt nedaudz par trim svarīgākajām lietām. Pirmais, cik svarīgi ir iekšēji audīti un labas pārvaldības stiprināšana sabiedriskajā sektorā. Otrais, runāšu par izaicinājumiem, ar ko saskaras audits publiskajā sektorā. Un kāds būs mūsu tiešais atbalsts Latvijai, lai tā varētu attīstīt savu iekšējo auditu publiskajā sektorā. Kāpēc ir svarīgs iekšējais audits, lai stiprinātu labāku pārvaldību? Pirmām kārtām gribēju sveikt šīs konferences organizators par to, ka uzsvērāt tēmu par labas pārvaldības svarīgumu. It īpaši, kas ir kļuvis vēl svarīgāks pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, Covid pandēmijas un krīzes, kā arī enerģētikas cenu pieauguma. Viss tas dod papildus spiedienu mūsu sabiedrībai un ir nepieciešami papildus resursi visos līmeņos, pārvaldības līmeņos Eiropas Savienībā. Bet tas fakts vien, ka mēs šobrīd šeit tiekamies, parāda, ka, lai vai cik būtu grūta situācija, mēs visi izprotam, cik svarīga ir laba pārvaldība, lai tieši veidotu pretestību un noturētos šādu šo šoka apstākļos. Pandēmija arī parādīja to, cik svarīgi bija publiskās administrācijas loma krīzes pārvarēšanā. Es pat gribētu teikt, caurskatām laba funkcionējošā institūcija ir vitālas tieši noturībai visās sistēmās mūsu modernajā pasaulē. Digitālā pāreja, kas padara politikas jautājumus vēl vairāk, kā arī tas, ka mēs esam visā uzmanības centrā, norāda uz to, ka visām administrācijām Eiropas Savienībā jāstrādā vēl vairāk ar enerģētikas krīzi un karu uz mūsu robežas. Mums ir jādara vēl vairāk un ir sarežģīti. Un viss mainās tik ātri, bet iesaistītās puses skatās uz valsts organizācijām, lai tās dotu atbildes. Cilvēki, kuri jūt to spiedienu uz savu personīgo budžetu, sagaida, ka ik viens viņu maksātais nodokļu eiro nesīs rezultātus, kas uzlabos viņu dzīvi. Un šajā ģeopolitiskajā un ekonomikas neskaidrība periodā, kā arī nepieciešamības pāriet uz digitālo un zaļo pāreju, iedzīvotāji gaida labu pārvaldību. Laba pārvaldība ir balstīta uz vairākiem stūrakmeņiem, tādiem kā atskaitīšanās, neatkarīgi auditi un caurskatāmība. Vēl precīzāk, lielas summas tiek investētas visās dalību valstīs no Eiropas Savienības budžeta, arī no atveseļošanās un noturības instrumenta, no kā iegūs gan mēs, gan nākamās paudzes. Finansējums tiek dots aizdevumu grantu veidā vairāk kā 720 miljārdu eiro apmērā, lai mazinātu sociālo un ekonomisko pandēmijas ietekmi. Maksājumi dalībvalstīm ekskluzīvi balstīt uz sasniegumiem reformu jomā, kā arī sasniegto mērķu jomā.
Tātad veiktspējas monitoringa sistēma nacionālā līmenī ir ārkārtīgi svarīga, lai mēs nodrošinātu un būtu pārliecināti, ka šīs nauda tiek caurskatāmi un labi pārvaldīta. Kā prezidenta von der Leyen kundze teica, mums ir jāpārliecinās, ka ik viens eiro un ik viens cents tiek izmantots viņam paredzētajam mērķim, balstoties uz tiesiskuma principiem. Visi gaida daudz ko no mums, un uzticēšanās var tikt veidot tikai balstoties uz uzticamiem rezultātiem, un tieši tādēļ iekšējā audita loma ir nenovērtējama. Tam jābūt objektīvam un neatkarīgam. Tas ir viens no galvenajiem elementiem labai pārvaldībai, tādējādi ļaujot iedzīvotājiem pārliecināties, kā publiskais sektors dava savu darbu. Iekšējās kontroles sistēmas ir svarīgas arī, lai jebkura sabiedriskā administrācija panāktu un sasniegtu savus mērķus un ieviestu labu riska menedžmenta sistēmu. Laba pārvaldība iet roku rokā ar efektīvu risku vadību. Savstarpēji miedarbojoties, padarot labu pārvaldību mazāk riskantu. Mūsu pašu iekšējais audits nesen nosvinēja 20 gadu jubilēju. Došu jums ideju. Mēs katru gadu novadam 120 audits dažādās komisijas nodaļās, nākot klajā ar rekomendācijām, kā varam uzlabot vadības procesus. Runāšu par izaicinājumiem iekšējam auditam. Es domāju, ka mēs visi varam būt vienisprātis par to, ka iekšējam auditam ir patiešām pievienota vērtība visām mūsu organizācijām, bet vēl jo vairāk iekšēji auditori saskarās ar dažādiem izaicinājumiem, jo šie audīti ir kļuvuši daudz sarežģītāk pēdējos gados. Izaicinājumi ir dažādi, jo ir dažādi faktori, kas ietekmē procesus, piemēram, tāda kā pandēmija, pāreja uz attālinātu darbu un tehnoloģiju attīstība. Un ir pavisam skaidri, ka jebkurā profesijā arī iekšējie auditori, viņiem ir jāpielāgojās un jāmaina tas, ko viņi dara un kā viņi dara. Kā organizāciju padomdevēji, iekšējie auditori, viņiem ir jāsaprot, ka sarežģītība un viņu darbam tikai palielinās. Publiskā sektora auditori jāņem vērā ļoti, ļoti daudz lietas. Un viena no svarīgākajām, ka visam jābūt caurskatāmam un saprotamam priekš iedzīvotājiem. Tradicionāli iekšējais audits deva tādu pārliecību par esošajiem riskiem, bet tā kā tirgus kļūst sarežģītāks, iekšējiem auditoriem ir jādara vēl vairāk un jāveic analīze vēl padziļinātāk, dodot papildus garantijas. Iekšējiem auditiem ir jābūt plašām zināšanām, kompetentām zināšanām, lai izvērtētu riskus attiecīgajā organizācijā. Analītiskā, kritiskā domāšana ir vienmēr bijuši svarīgas rakstur īpašības iekšējiem auditoriem, un tas vēl jo vairāk palielinās šobrīd digitālajā pasaulē. Digitālajā pasaulē auditoriem ir jābūt spējīgiem auditēt IT sistēmas un procesi, tāpat arī izmantojot tādus rīkus kā datu analīza, mākslīgais intelekts un datu izgūšana. Iekšējiem auditoriem, no viņiem tiek gaidīts, ka viņi dos ieskatu un arī kā paredzēs nākotni organizācijas, skatās uz iekšējiem auditoriem, kā procesi un politikas var uzlabot nākotnē un kādas ir iespējas un kādi ir riski un kā tos var mazināt. Kombinējot
iekšējās zināšanas, kā arī paredzēšanas spējas. Ja tādējādi mēs varam novērst riskus pirms viņi vēl mūs apdraud. Iekšējiem auditoriem tiek, no viņiem tiek gaidīts arī nu, tā kā paredzēšana, lai viņi varētu jau iepriekš brīdināt par izaicinājumu, kas varētu rasties. Es gribētu pastāstīt, cik svarīgas ir reformas, kas uzsāk šīs dienas konferences vai šīs konferences pamatā. Reforma atzīst, cik svarīgi ir tālāk attīstīt šo iekšējās kontrolas un iekšējā audita sistēmu Latvijā visos līmeņos, pie visaugstākajiem standartiem. Un stiprinot šīs funkcijas, tas ir nepieciešami, lai mēs varētu pārvaldīt valsts finansējumu, tā izskaitā ES finansējumu, un nodrošināties arī, ka ir laba pārvaldība un caurskatāmība visā publiskajā administrācijā. Latvija veiksmīgi jau ir izveidojas priekšnoteikumus, lai izveidotu un attīstītu publisko iekšējās kontrolas un iekšējā audita sistēmu. Un mūsu atbalsts ir tieši izveidots tā, lai mēs palīdzētu Latvijai arī tālāk. Lielākie ieguvumi jauno šī projekta ir tādi, kā piemēram, jaunā stratēģija iekšējiem auditam, tāpat arī jaunā sertifikācijas sistēma iekšējiem auditoriem publiskajā sektorā. Un es ar nepacietību gaidīšu un dzirdēšu, kādas tad ir jaunumi attiecībā uz jau sasniegto. Projektam ir arī kapacitātes celšanas komponente, proti eksaminācijas programma iekšējiem auditoriem publiskā sektorā, kā arī rokas grāmata un vadlīnijas ar darba metodoloģijām, lai veiktu labu veiktspējas auditu, kā arī apmācības programmu un mācību materiāli, kā arī māci skolotāju programmu, kā arī citi sasniegumi, piemēram tādi kā metodoloģijas rīku uzlabošana, tehniskās specifikācijas sertifikācijas sistēmām, kā arī veiktspējas audita palielināšana Latvijas iestādēs. IT rīku analīze arī ir bijusi ārkārtīgi laba, ņemot vērā digitālos izaicinājumus, ko es jau minēju. Projektu ietvaros mēs izstrādāsim arī rekomendācijas tālākām iekšējo auditu sistēmu attīstības iespējām. Tas ir īpaši ir svarīgi Latvijā, jo pēc administratīvi teritoriālās reformas virkne vietējo pašvaldību skaits ir samazinājies, kaut gan tajā laikā teritorijas ir palikušas tikpat lielas vai pat palielinājušies. Un šī projekta ietvaros mēs saņemam atbalstu no Eiropas komisijas caur struktūrālo reformu atbalstu programmas projektu un šo instrumentu vēl papildina tehniskais atbalsta instruments. Tas ir elastīgs rīks, ar kur palīdzību mēs varam palīdzēt dalību valstīm izveidot un ieviest reformas. No 2017. gada abas programmas ir palīdzējuši attīstīt un ieviest vairāk kā 1400 reformu projektus visās 27 dalību valstīs. Un šis projekts ir daļa no veiksmīgas sadarbības starp DG Reform un Latviju. Dalību valsts ir ieguvušas no 54 projektiem, ko finansē šī programma, ar īpašu uzsvaru uz vietējo administrāciju pārvaldību, nodokļu politiku un veselības aprūpes sistēmu. Un mēs, DG Reform, esam gatavi atbalstīt dalību valsts viņu reformu procesā. It īpaši
Šobrīd, kad ir iespēja pieteikties projektiem tehniskā atbalsta projektu ietvaros 2023. Gada vasarā. Un vēlreiz gribēju pateikties un sveikt Finanšu ministrijas iekšējās kontrolas un iekšējā audita nodaļas tīpaši vēlos sveikt Zariņas kundzi no iekšējā audita departamentu vadītāju. Jūs un jūsu darbinieki ir virzošie spēki šī projektam, un jūs esat pierādījuši, ka jūs esat ļoti noturīgi un varoši, tīpaši Covid pandēmijas apstākļos. Gribēju pateikties arī pārējām iesaistītajām pusēm, piemēram, ekonomiskās sadarbības un attīstības aģentūru, ar kuriem mēs sadarbojamies attiecīgi tehniskā nodrošināšanā dalību valstīs. Jūsu eksperta zināšanas ir visa šī projekta veiksmes pamatā. Un uzlabojot pārvaldības kvalitāti ir viena no galvenajām reformām, ko mēs atbalstam dalību valstīs. Mēs saprotam, ka šī reforma ir sarežģīta, bet izmaiņas un sekas, kādas būs Latvijas sabiedriskajam sektoram, būs redzamas. Es esmu apmeklējusi jūsu brīnišķīgo valsti un ir patiešām liels prieks jūs atbalstīt šo ambiciozo reformu sasniegšanai. Es domāju, ka svarīgs darbs vēl ir mums priekšā. Lai reformas tiktu ieviestas. Es ar nepacietību gaidīšu šī projekta veiksmīgu noslēgšanos un, protams, šīs konferences laikā gribējuši dzirdēt par jau sasniegto. Gribēju sveikt visus dalībniekus un visus tos, kuri ir atraduši laiku piedalīties šajā svarīgajā pasākumā. Es vēlu mums visiem ļoti interesantu, noderīgu un veiksmīgu dienu un diskusijas. Paldies!